Marta, kas savu vārdu atklātnē vēlējās, stāsta, ka viņa bērniem iedūs vecu podziņu telefonu bez simkartes, ar kuru spēlēties. Pēkšņi bērns skrien pie viņas un saka, kāds tālrunī runā. Puika bija zvanījis uz 3:00. Protams, ka bija mierīgi, jo tas nav dienesta numurs. Taču puika ar tādu pārliecību stāstīja, ka kāds runāja, ka es viņa klātbūtnē atzvanīju. Nu, un uz to 000. Un tiešām, man pacēla un teica glābšanas dienests. Es biju šokā. Izstāstīju viņiem, ka zvanu patiesībā uz tām 3:00 un ka bērni spēlējās. Tur paskatījās un secināja, jā, no vecā telefona numura tiešām ir zvanīts 18 reizes. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas tā skaidro, tiešām viņus varot sazinīt, spiežot arī citas cipar kombinācijas. Jūs jebkuru varat skaitļu virkni saspiest un būs arī zvans uz 112. Telefonos ir ieprogrammēts sekojoši, ka, ja ir nezināma skaitļu virkni saspiesta, piemēram, nu, mēs telefonu kabatā nesam, atbloķējās viņš vēl kaut ko, saspaidās kaut kādu skaitļu virkni un notiek zvans. Ja cilvēks mēģina sazvanīt ārzemes, piemēram, bet nepareizi ievada arī nu, valsts kodu. Iemesls, kāpēc citas cipar kombinācijas pārslēdzas uz 112 ir, ka nereti var būt situācijas, kad stresā cilvēks aizmirst numurs, kur jāzvan. Ir arī tāda telefona modeļa, kur ir ārkārtas zvanu poga, ko nejauši saspiest. Kamēr viņu neatbloķē fiziski, ja, tikmēr zvans aizies uz 112. Nu, diemžēl mums tāda gadījuma ir bija, ka nu, veci cilvēki, viņi neizprot varbūt to telefona klausuli vispārējais, viņš grib sazvanīt radinieku, viņa zvans visu laiku aiziet uz 112. Glābēji norāda, ka iepriekšējā gadā 43% no visiem saņemtajiem zvaniem nebija ārkārts. Pārsvarā nejauši saspiest numurs arī apzināt, lai kaitinātu. Katru dienu saņemam 5 līdz 6 tūkstoši zvanu. Svētkos un garās brīvdienās ir šis zvanu skaits parasti ir krietni lielāks. Svētku dienās esot pat 8000 zvanu diennaktī. Nopūšoties glābēji saka, ka siltajās dienās darba ir ļoti daudz. Tie dīvainātkie, nu, mēs būtu dažādi. Cits varbūt kaut kādu veselības problēmu dēļ vai mēnesi fāžu dēļ ir, nezinu, pārskatās čūska gultā izskatās vai kaut kādi dīvaini zvēri rādas pagalmā, ja, tie tādi dīvaini zvani. Glābēji arī norāda, ka daudzos gadījumos iedzīvotāji nespēja nosaukt precīzi negadījumu adresi, kas būtiski palēnina palīdzības ierašanos. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.